Pēc novadu reformas Rugāju novada Rugāju un Lazdukalna pagasti pievienoti Balvu novadam, to vadību uzticot jaunām un laukiem perspektīvu redzošām pārvaldes vadītājām. Mans dzimtais novads ir Rēzeknes novads, bet nu jau 9 gadus es dzīvoju Lazdukalna pagastā, tieši arī Benislavā. Mēs arī bijām viena no tām ģimenēm. Jaunajām ģimenēm, kas pārvācās no pilsētas, no Rēzeknes uz dzīvi šeit. Uz doto brīdi ir tā, ka katru gadu pa kādai ģimenei, jaunai ģimenei, pārvācās no pilsētas uz laukiem, kas arī ļoti priecē. Tas varētu nozīmēt, ka lauki neizmirs, un es līdz ar to arī ceru, ka Lazdukalna pagastam ir nākotne. Dienas aprūpes centrs, Saietenam, Seglainas pamatskola, divas bibliotēkas un virkne citu pakalpojumu, kas pagastā šobrīd pieejami un noteikti saglabājami arī nākotnē. Lazdukalna pagasts ir Balvu novadā teritorijas ziņā viens no lielākajiem. Iedzīvotājs skaits mums ir zem 1000. Mums ir vairāki uzņēmēji, kas nodarbojas gan ar kokapstrādes ražotnes mums ir. Mums ir arī transportu pakalpojumu pārvadātāji, kas sniedz pakalpojumus. Līdz ar to mums ir arī pagastā divas bibliotēkas, kas ir šeit, un tad ir otrā ciemā, kas ir skujetnieki. Mums ir arī skujetniekos felšera punkts, kas ir ļoti laba lieta, un īstenībā felšerīte mums ir ļoti laba un viņa ir laipni, jebkurā laikā mēs pie viņas varam vērsties. Vienīgi mums, kas, ko mēs varētu vēl padomāt, tas ir īstenībā pandēmijas iespaidā. Noplacis tas ir sporta dzīve aktivitātes, kaut kādas brīvā laika aktivitātes. Līdztek uz tam akcentēta tiek visā valstī aktuālā problēma ceļi. Mums ir uzņēmēji, kas atrodas uz šiem lauku ceļiem, kur nav asfalts pieejams, un viņiem ir svarīgi tas ceļš viņu attīstībai, līdz ar to arī pagastam kopumā attīstībā, jo ja būs ceļi, būs arī cilvēki, būs cilvēki apmierināti un būs prieks viņiem te atgriezties un dzīvot. Kaus ar Maruta pagasta pārvaldes darbs ir komandas darbs un tās panākumi ir cilvēkos, kuri to veido. Sākšu strādāt šo darbu, līdz ar to man radīsies lielāka izpratne, jā, savādāks redzējums un tad arī laika gaitā izveidosies kaut kādas jaunas idejas, ko mēs varam darīt, ko mēs varam izveidot, uzlabot un attīstīt pagasta dzīvi arī turpmāk. Savukārt Rugāju pagasta, kas ir lielākais pagasts Balvu novadā gan teritorijas, gan iedzīvotāju skaita ziņā, pārvaldes vadītāja ir Arnita Pugača, kurai pagasta pārvaldes darba specifika ir jau zināma. Vispār esmu cēlusies no Lazdukalna pagasta, ka esmu bija kopējis novads mums līdz šim. Strādāju jau 5 gadus arī kā Rugā novada domē kā sekretāre. Biju cieši saistīta ar iedzīvotājiem, zināju viņu problēmas, risinājām, palīdzēju. Un tad tas bija pašsaprotami īstenībā, ka vajadzēja augt un pieņemt izaicinājumu un kad augstāk un varbūt arī palīdzēt iedzīvotājiem attīstīt kopēju pagastu. Kā uzsver Arnita, viens no pagasta lepnumiem noteikti ir Rugāju novada vidusskola. Skolinieki un arī skolotāji ir jau pierādījuši sevi ar izciliem rezultātiem mācībās, gan olimpiādēs, gan arī konkursos, gan arī piedaloties dažādos projektos. Tāpat arī mums ir bērnu dārs, kur arī grupiņās ir ļoti daudz bērnu, arī vēl no blakus pagastiem, gan arī tālākiem, gan tuvākiem ir izvēlējušies tieši mūsu bērnu dārzu, jo arī mums audzinātājas tur ir lieliskas, kas izcili sagatavo bērnus tieši arī pirmajai klasei. Tāpat arī mums ir jauniešu centrs, kur jaunieši var aktīvi pavadīt savu brīvo laiku. Tāpat divas bibliotēkas, aprūpes centrs, kurā vietas tā nodrošināto pakalpojumu kvalitātes dēļ, alaž esot aizpildītas. Savukārt domājot par nākotni, Arnita uzsver nepieciešamību sakārtot ceļus, paplašināt ūdens saimniecību, attīstīt uzņēmējdarbību un veicināt iedzīvotāju atgriešanos. Tā kā mēs atrodamies netālu no Balviem un esam sakopta vieta, es teiktu, ļoti tuvu dabai. Cilvēki, kuri varbūt īsti negrib dzīvot pilsētā, viņi labprāt dzīvotu lauku vidē. Un Rugā ir ļoti tuvu tam. Un nāk, jā, daudz ģimeņu tieši pārvācas uz Rugājiem un ir problēma par dzīvojamo fondu. Pašvaldībai nav iespēju tādu un arī nav brīvu dzīvokļu, lai visiem mēs varētu palīdzēt. Tāpēc noteikti
būtu arī šis kaut kādā veidā jārisina, vai ar valsts līdzfinansējumu kaut kādus projektus realizēt. Un tas arī veicinātu iedzīvotāju atgriešanos. Lai arī bijušā Rugāja novada ietvaros jau līdz šim paveikts ir daudz, nākotnes ieceru Arnitē netrūkst. Tādēļ pat svarīgākais esot veiksmīga sadarbība ar iedzīvotājiem. Galvenais būtu iekustināt iedzīvotājus strādāt kopā, jo viena pati es... Un mēs, kas ar mani strādā kopā, mēs nevarēsim to izdarīt. Protams, vajag iedzīvotāju palīdzību, kur ejot ar kopējām idejām, mēs varam pagastu attīstīt, radīt jaunas gan darba vietas. Pagasts to nedarīs, bet mēs varam veicināt iedzīvotājus uzdrīkstēties un arī to sākt darīt. Un es domāju, kopēji mēs to visu arī varēsim izdarīt. Sandra Zarņēlvis Cāzars, RTV.